Viļānu novadā lielceļu ieskauta atrodas 900 kvadrātmetru plaša guļbūves viesnīca ar lielu kafejnīcu Lāču leja. Te naktsmītni izvēlas gan ārzemnieki, gan latvieši. Man patīk, ka te ir pieducis tas skats uzreiz, te nav tāds standarts. Un šeit patīk, arī pat ēka patīk, jumts patīk, kāds segums ir. Tuvākajā apkainē nebija šādas viesnīcas. Arī braucot ceļā no Rēzeknes uz Rīgu, no Rīgas uz Rēzekni, un nonācām pie lēmuma, ka mums viņi ir jāuzbūvē. Sākotnē īpašniekiem bija tikai zeme, ideja un neliels starta kapitāls. Bija iespējams dabūt šo Eiropas līdzfinansējumu, un mēs viņu, kā teikt, godam arī esam izmantojuši. Pašiem šīs naudas noteikti nepietiktu. Ar Eiropas fonda līdzfinansējumu tika uzbūvēta ēka, Eiropas standartiem atbilstoša apkures sistēma, moderns virtuves aprīkojums, daļēji arī mēbeles. Mēs ne pirmo dienu, jo mēs vēl tikai laiciņā dzīvojamies, nepatika nedzīvot.